Pagājušas te ir divas nedēļas kopš Latvijā izsludināta ārkārtas situācija. Šajā laikā daudz kas mainījies. Daudz jautājumu un dažbrīd par maz atbilžu, kā tad turpināt ierasto ikdienu un kā pielāgoties situācijai. Bet kā tad šobrīd dzīvo un dzīve rit mazajos lauku reģionos, šodien esam atbraukuši skatīt uz Rugājiem. Salīdzinot to, kā arī attīstās šī te slimība, tad izskatās, ka tiešām Rīgam pierīga ir tāda ar daudz lielākām problēmām. Laukos mums varbūt nostrādā par labu tas, ka Rugāja pašvaldībā ir salīdzinoši mazs iedzīvotāju blīvums uz mūsu teritoriju. Un šai gadījumā varbūt tomēr mēs esam ieguvēji, ka tik ļoti neesam tūtam tam kaimiņam. Pašvaldības policists atgādina jauniešiem atcerēties šo te distances ievērošanu par 2 metriem. Nu, ir bariņa atkal piemirstās, nu tā veiksmīgi visi cenšamies dzīvot un pārvarēt šo laiku. Būtiski, ka Rugāja novadā šobrīd apmeklētājus klātienē nepieņem būvvalde, bāriņties, kā arī apmeklētājiem izņemot īpašus gadījumus, slēgt sociālās aprūpes centrs. Savukārt bez izmaiņām darbu turpina pašvaldība, sociālais dienests un bibliotēkas. Bibliotēkas mums ir tā vieta, kur iedzīvotājs var atnākt nokārtot kādu maksājumu, rēķinu, un bibliotēkā arī būtībā mums ir kā konsultanti, bet tur ir atrunāta kārtība, kā cik cilvēki drīkst atrasties telpā. Pēc tam, protams, veicot dezinfekciju, jo bibliotēkas mēs neesam slēguši, jo tā ir arī cilvēkam tiešām vienīgā iespēja, arī ja mājās nav tas internets un dators, tad tā ir tiešām nepieciešamība tajā brīdī. Sociālais dienas strādā, iespēja ir, kad cilvēkiem piegādājam ar pašvaldības palīdzību pārtikas pakas mājās, nogādājam ar būtībā ar vienu braucienu, lai cilvēkam nav vairākas reizes jādodās. Arī šeit skola tukša un klusa, mācības norit attālināti. Pirms to uzsākšanas visā Latvijā Izglītības un zinātnes ministrijas sazinājās ar visām skolām, lai noskaidrotu, vai skolēniem ir pieejams internets un viedierīces. Kā izrādījās, aptuveni 5000 skolēnu Latvijā šādu iespēju nav. Starp tiem arī daži skolēni Rugāja novadā. Vienam bērnam mēs patiesi piegādājam materiālus papīra formātā, tad vēl vienam skolēnam skola ir atvēlējusi datoru un ar vēl citu skolēnu sazinās praktiski ar telefona palīdzību. Tā tas ir. Nu, tie ir tādi 3 bērni, visiem pārējiem tad ir viedierīces. Kā uzskata Biruta Berkolde, šajā situācijā saskatām arī iegumi. Tiek apgūts tehnoloģijas un bērni mācās strādāt patstāvīgi, kā arī plānot savu laiku, kas nevienmēr izrādās viegli. Mana iekšējā pārliecība saka, ka tā varētu būt, ka mācību gadu varētu pabeigt. Tāpēc, ka visi ļoti cenšas to darīt. Un es arī pati esmu dzirdējusi tādu teikumu, ka gribētu šo mācību gadu šādā veidā pabeigt, jo negrib pagarināt to mācību gadu. Lūk, ir šāda motivācija. Citiem ir vienkārši interesanti, jo viņi pārbauda savus spēkus un tas jau ir, tā ir cita darba forma. Ātrāk gaidam, lai daudz maz varam atgriezties, nu vai nu tas būs tas ritms, kāds agrāk bija, jo šobrīd ir tiešām tāds laiks vairāk piedomāt un pārdomāt, cik tomēr ļoti tātad krasi var mainīties šī ikdiena, ienākot tādiem neparedzētiem apstākļiem no malas. Jā, un tad ir vajadzīgs komandas darbs, lai tam visam tiktu ātrāk pāri. Jāpiebilst, ka plašāk aktuālā informācija rugājiešiem meklējama novada mājaslapā vai Facebook vietnē lapā Rugāja novads. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.